to daļu mēs atkal pārcelsimies uz Rīgas centru. Mums tur tāds uz skaļas nots kaut kas ir apsolīts. Jā. Tas nekas, ka dziesmas vārdi beigušies, vai ne? Jā, Rīgu grib modināt arī šajā rītā. Un kas? Kas to modinās? Par to vairāk ielaistās. Labrīt! Labrīt! Kur jūs jau arī varat dzirdēt, ka ar enerģiskām dziesmām jauno Jāņu orķestris modina ikvienu garām gājēju. Nu tā, pirmās taktis un modināšana jau ir noskanējusi. Aicināšu arī Juri šobrīd uz nelielu sarunu. Jā. Kā ir, nu tik agri no rīta, pašā Rīgas centrā modināt rīdziniekus? Ir pirmkārt pašam jāpavosās, tas bija liels notikums un mums ir liels prieks būt tieši te pie Brīvības pieminekļa, jo tikko ir bijuši dziesas svētki. Man liekas, visa tauta ir šī te viļņa un dziesas un dejas iet vaļā joprojām. Katram, protams, nu tā rīta pamošanās recepte ir sava. Nu kāda ir jūsu jauno Jāņu orķestra pamošanās labākā recepte? Nu, man liekas, tā recepte ir tāda, kad pamosties ar dziesmu, tas ir pats labākais, jo citi mazgājās, bet mēs uzdziedam. Un ļoti labi ir būt kopā, jo tas tiešām ir muzikantiem, ka bieži agrie rīti ir tie, kad mēs atgriežamies no koncerta tikai, un mēs zinām, ka bieži vien pat nemaz nemostamies, mēs dzīvojam vienkārši tālāk. Tā kā šajā dziesmā, kur ir stāstīts par muzikantu aizskatu dzīvi, un stāsts ir atrasts māplī divus gadsimtus iepriekš ir pierakstīt šitā dziesmiņa. Tā kā tas skan tagad no rīta Rīgas centrā! Hei! Katrā gadījumā visai spraigi arī šobrīd var redzēt garām gājēji pievērš uzmanību tam, kas šeit notiek. Bet kāpēc tad jauno Jāņu orķestris aicina un modina šorīt vairāk varēs pastāstīt Sabīne Vandāna, Valmiera muižas kultūras biedrības vadītāja. Ar šo te skaļo rīta modināšanu tiek ievadīts etnomūzikas festivāls, kas šajā nedēļas nogalē notiks Valmiera muižā. Jā, sākam ieskandināt ar Rīgu, lai pēc tam dotos tālāk uz Valmiera muižu jau šo sestdienu. Nu, jāteic, ka Valmiera muižas etnomūzikas festivāls pulcē ne tikai Latvijas mūziķus, bet cik plaši tiks pārstāvēti arī citu valstu etnomūzikas pārstāvi. Jā, šogad mums ir no plašas geogrāfijas, teiksim tā, mums būs itāļu viesi, norvēģu viesi, tāpat arī viesi no Ukrainas un, protams, arī latvieši. Jau par tradīciju ir kļuvusi arī spāņu mākslinieka veidota ugunskultūra. Ko tā šogad simbolizē, par ko stāsta, kāds ir tas aicinājums? Šogad risinām tēmu pretstati pie velkas, līdz ar to gan arī būs gaisa akrobātika no cirka māksliniekiem. Cirka mākslinieki arī gan no Latvijas, gan no Igaunijas spēlē Staņislavs Judins. Un spāņu mākslinieks tad veido pašu šo ugunskulptūru, kas tad arī tiks nodedzināt festivāla laikā. Etnomūzikas festivāli ietveros arī dažādas meistarklases gaidāmas. Tātad tas nozīmē, ka gan lieli, gan mazi varēs atrast, ko darīt šajā nedēļas nogalē. Jā, arī tur tad mēs spēlēsimies ar dažādiem materiāliem un tehnikām, atsaucoties tieši uz nemateriālo kultūras mantojumu un dažādiem amatiem. Tur tad nāks mums palīgā vairāki meisteri, kas tad arī mācīs dienas garumā gan ēvelēšanu, gan skaņu darbnīcas, gan daudz ko citu. Bet šorīt ar jauno Jāņu orķestri turpinam mosties un modināt Rīgu un rīdziniekus.
Sieviets spēlvāju visu caru naktī. Visu caru naktī mēs gribam dansāt. Sieviets spēlvāju visu caru naktī. Visu caru naktī mēs gribam Kur pie vēlna muzikanti, kad redz vai spēlējam? Kur pie vēlna muzikanti, kad redz vai spēlējam? Kad redz vai spēlējam? Visu caru vakari. Un vai būs meitas sasējušas, ievilkušas midzenē? Ievilkušas midzenē! Līdz rītiņam mutes dod.